Šodienas video temats – elpošanas sistēma. Mācību grāmatā par to var lasīt no 57. Līdz 60. Labas pusē. Šīs stundas beigās tev jāmāk izskaidot elpošanas orgānu uzbūvi un darbību, vajag mācīt secināt progresīvās gāzes koncentrāciju cilvēka izelpotajā gaisā un izteikt viedokli par to, kas ietekmē plaušu dzīvības tilpumu. Mācību grāmatā 58. Lapas pusē ir elpošanas sistēmas uzbūves attēls. Tātad no kā elpošanas sistēma sastāv? Elpošanas sistēma sākas ar deguna dobumu. Protams, var ielpot arī caur muti, bet labāk būtu ielpot caur degunu, jo deguna dobums ir daudz plašāks nekā mums šķiet. Deguna dobumā ļoti daudz sīku asinsvadu. Un šie sīkie asinsvadi sasilda gaisu, samitrina, savukārt matiņi, kas atrodas nāsīs, attīra gaisu no putekļiem, kas ir apkārtējā vidē, un arī nedaudz attiecīgi uz slimību ierosinātājiem, kas uz šiem putekļiem atrodas. Tāpēc caur deguna dobumu ielpotais gaiss ir tīrāks, siltāks un labāk piemērots skābekļu uzņemšanai. Tālāk caur deguna eju gaiss nonāk rīklē. Rīkli ir tā vieta, kur saskaras elpvads un barības vads. Tad par šo vietu mūsos nonāk gan ielpotais, izelpotais gaiss, gan arī ēdiens. Lai ēdiens, kuru mēs norijam, nenonāktu elpvadā, mums ir īpaši veidojums uzbalsenes. Tajā brīdī, kad cilvēks rij ēdienu, dzērienu, tad uzbalsenes aiziet priekšā tālāk elpceļiem, un ēdiens iekrīt iekšā barības vadā. Ja mēs vienlaicīgi ēdam un runājam vai dziedam, tad tādā gadījumā uzbalsenes neaiztaisās ciet, un ēdiens var iekrist elpvadā. Tādā gadījumā mēs aizrijamies. Aizrīšanās gadījumā vieglākā situācijā mēs varam izklapot to, ko esam nepareizi norijuši, un vairāk nekādu īpašu seku nav. Bet, ja cilvēkam ēdiena kumos lielāks riekatis iekšā elpceļos un to nevar izklapot ārā, tad pirmās palīdzības sniegšana ir nevis pasist pa muguru, jo pasitot pa muguru šis kumos iekritīs iekšā vēl dziļāk. Bet apņemt, tad nostāties cilvēkam aiz aizmugures, apņemt to apkārt, saliekot savas rokas viņam zem krūtīm un stingri saspiežot. Un tad cilvēks izklaposies un iespējams, ka dabūs kumos ārā. Tālāk sako elpceļos balsene. Balsene ir īpaši veidojums ar balssaitēm. Balssaites var sašaurināties, paplašināties, mainās starp balssaitēm sprauga, un rezultātā mēs veidojam skaņas. Tā kā katram no mums balsenes rasnums un balssaišu rasnums un iestiepums atšķirīgs, tāpēc mums katram ir sava toņa balss. Tālāk sako traheja. Traheja ir kanāls ar daudziem skrimšļiem iekšā, lai nekad nesaplaktu, jo traheja vienmēr jābūt atvērtai. Par to gaiss nonāk divos bronhos. Bronhi, tātad traheja sazarojas divos zaros. Tālāk bronhi zarojas tālāk sīkāk, sīkāk, sīkāk un sīkāk, līdz veidojas bronhiolas, paši sīkākie bronhu zariņi. Katras bronhiolas galā ir mazs pūslītis, kuru sauc alveola, un kopā tas viss veido plaušas. Mums ir divas plaušas, viena labajā pusē, viena kreisajā pusē. Labā plauša ir nedaudz lielāka nekā kreisā, jo lielāku daļu no kreisās plaušas aizņem arī šajā vietā atrodošās sirds. Sirds atrodas negluži kreisajā pusē, bet divas trešdaļas sirds kreisajā pusē, viena trešdaļa labajā pusē, tātad labās puses plaušai vairāk vietas nekā kreisās puses plaušai. Zem plaušām ir diafragma, īpašs muskulis, kas atdala krūšu dobumu no vēdera dobuma. Un apkārt plaušām ir plāna plēvītie plēra, kas nodrošina to, ka plaušas ir ieslēgtas tādā tā kā vakuuma maisā un var nodrošināt elpošanas kustības. Vēlreiz tas pats animācijā. Tātad animācijā ir redzama elpošanas sistēmas uzbūve. Deguna dobums, balsene, traheja, bronhi,
alveolas, plaušas un diafragma. Un animācijā tiks parādīts, kā notiek elpošanas darbība visos šajos posmos. Tātad gaiss virzās caur degunam un rīklei, attīrās, sasildās un samitrinās. Tālāk no rīkles gaiss virzās balsenē, kurā notiek skaņa veidošanās. Vēl jāpiebilst, ka šie elpceļi parastajiem cilvēkiem ir izklāti ar sīkiem matiņiem. Sīko matiņu uzdevums ir virzoties, saskaņot virzienā no lejas uz augšu, viļņojoties, izdabūt ārā no elpceļiem ielpotos putekļus. Ja cilvēks ir smēķētājs, tad šo matiņu nav, jo šūnas ar šiem matiņiem vienkārši iet bojā. Un tāpēc smēķētājam neizvadās ārā ielpotie putekļu netīrumi, viņiem tos vajag izklapot. Un viena no pirmajām smēķētāju neveselības pazīmēm ir klepus īpaši no rītiem, kad vajag izklapot ārā visu, kas elpceļos ir sakrājies un neizvedās ārā. Balsenum trahēja nekad nesaplok, jo tur daudz skrimšveida gredzenu. Tālāk trahēja sadalās divos bronhos un šeit var redzēt, kā notiek darbība alveolās. Tātad alveolas ir daudzi šie mazie pūslīši. Katrā alveolā klāt pienāk sīks asinsvadiņš kapilārs. Kapilārā eritrocīti pārvietojas. No mazā asinsritas loka sākuma šeit atnāk eritrocīti, kuros ir daudz ogļskābās gāzes un mazs skābekļa. Un plaušu alveolās ogļskābā gāze aiziet uz izelpojamo gaisu, bet no ielpotā gaisa nonāk iekšā eritrocīti. Ilgstošiem smēķētājiem šie pūslīši piepildās ar šķidrumu un saplūst kopā, tāpēc cilvēkam plaušas ir, bet paelpot viņš nevar. Tātad gāzu maiziņa plaušās. Lielākā palielinājumā bilde, kas ir atainojums tam, kā eritrocīti pārvietojas pa alveolu kapilāriem. Un tātad no tiem eritrocītiem, kuros ir daudz ogļskābās gāzes, tā tiek izvadīta ārā, un eritrocītos nonāk skābeklis. Tātad plaušās nonāk venozās asinis. Venozajās asinīs ir lielāks ogļskābās gāzes daudzums, mazāks skābekļa sastāvs. Alveolu kapilāros notiek difūzija caur kapilāru sieniņām. Hemoglobīnam, kas atrodas eritrocītos, piesaistās skābeklis. Un ogliskābā gāze no šī hemoglobīna atdalās un nonāk izelpojamā gaisā. Tad eritrocīti atkal ir pilni skābekli, asinis ir kļuvušas arteriālas un ir izmantojamas tālāk ķermeņa apgādēji ar skābekli. Problēma. Lēnā degšanā rodas tvana gāze, nevis CO2, bet CO. Lēna degšana notiek piemēram, ja mājās ir krāsnas apkura vai pirtīs, ja pārāk ātri aiztaisa ventilāciju, kuru mēs saucam par šīberi, tad, kad vēl oglītes ir sarkanas, nepiekļūst pietiekami daudz skābekļa, notiek lēna degšana un veidojas tvana gāze. Otrs biežākais variants – ziemā vēsākā laikā, ja garāžā silda mašīnu vai mašīnu labo ar ieslēgtu dzinēju, tad no mašīnas izplūdes gāzēm arī iekšā ir šī tvana gāze. Un trešais biežākais veids ir smēķētāji, jo smēķētājiem tāda cigarete lēni deg, tā ir lēna degšana, un rodas tvana gāze. Problēma ir tāda, ka tvana gāze hemoglobīnam piesaistās spēcīgāk nekā ogliskābā gāze un skābeklis. Rezultātā hemoglobīns ir aizņemts, un cilvēka ķermenis skābekli neseņem. Ja ir notikusi saindēšanās ar tvana gāzi, cilvēks jūtās apdulis, viņam kļūst sārtāka seja, viņam varbūt galvas reiboņa, nelaba duša, ģīpšana. Pirmā palīdzība šo cilvēku nogādāt svaigā gaisā. Ja dažu minūšu laikā cilvēkam nepaliek labāk, tad ir noteikti jāsauc ātrā palīdzība. Pēc ugunsgrēkiem, pēc dažādām nelaimēm vai nepareizām rīcībām ar krāsnīm,
ātrā palīdzība jāsauc noteikti, jāpārbauda, vai cilvēkam nav palikušas paliekušas sekas no šīs saindēšanās. Smēķētājiem tvana gāze nav tik lielā daudzumā, lai parādītos saindēšanās pazīmes, bet parasti viņiem ir lēnāks domāšanas ātrums, biežākas galvas sāpes, ātrāks nogurums, jo asinīs ir mazāks skābekļa daudzums. Audos notiek pretējs process, tātad audos kapilāros tiek paņemts uz šūnām skābeklis un atpakaļ asinīs nonāk ogļskābā gāze. Elpošanas kustības nerada plaušas, plaušās muskuļu nav. Lai cilvēks varētu ielpot un izelpot, kustās ripstarpu muskuļi, kas atrodas tap ribām, un diafragma, kas atrodas zem plaušām. Izplašoties muskuļiem un uz leju pārvelkoties diafragmai notiek ielpošana. Ja muskuļi saspiežās un diafragma paceļas uz augšu, notiek izelpa. Ja tiks ievainots krūšu dobums un tiks pārduļta pleira, kas nodrošina vakumu, tad nevarēs tikt ievilkts gaiss plaušās, it kā elpošanas kustības notiks, bet gaiss plaušās nenonāks. Plaušu tilpums ir tas, cik daudz gaisa vienā reizē var nonākt plaušās. Ielpas un izelpas tilpums ir ļoti mainīgs. Tad, kad mēs guļam vai esam ļoti mierīgi, mēs vienā ielpā ielpojam apmēram pus litru gaisa, attiecīgi tikpat daudz arī izelpojam. Jo mums vairāk vajadzīgs skābeklis, jo mēs ielpojam dziļāk. Dzīvības tilpums ir tas, cik daudz maksimāli mēs varam ielpot vai izelpot gaisu. Dzīvības tilpums sievietēm ir 3 līdz 4 litri, vīriešiem 4-5 litri, sportistiem var būt vēl lielāks dzīvības tilpums. Dzīvības tilpums būs mazāks cilvēkiem, kuri ir maz aktīvi fiziski, kuriem ir bijušas plaušu saslimšanas, kuri ir smēķētāji, piemēram. Lielāks dzīvības tilpums būs sportistiem, garāka auguma cilvēkiem, un to var ietekmēt arī citi faktori. Kopējais tilpums ir dzīvības tilpums plus atlieku gaiss. Pat ja mēs maksimāli izpūšam visu gaisu, kas mums ir plaušās, vienalga plaušās paliek apmēram 1 litrs gaisa. Tas ir šis kopējais tilpums kopā. Tā kā atlieku gaiss sakrājas vairāk plaušu dziļākajās vietās, tad šajās vietās arī biežāk sakrājas slimību ierosinātāji, putekļi un dažādas citas lietas, un tur biežāk arī sākas slimības. Tāpēc, lai mūsu plaušas vienmēr būtu veselas, regulāri ir jāveic plaušu vingrinājumi, elpošanas vingrinājumi ar maksimālām ielpām un izelpām, lai šis atlieku gaiss tiktu apmainīts. Spirometrs ir īpaša ierīce plaušu dzīvības tilpuma mērīšanai. Tas izskatās šādi. Cilvēkam aiztaisa ciet degunu, lai gaiss ietu tikai caur muti, un viņš maksimāli dziļi ielpo un cik vien var izelpo aparātā, un aparāts parāda, kāds ir plaušu dzīvības tilpums. To ir svarīgi darīt, lai noskaidrotu cilvēka fizisko formu, lai noskaidrotu, vai viņam nav kādas plaušu slimības un citu iemeslu dēļ. Ielpotajā gaisā ir aptuveni 21% skābekļa, 0,03% ogļskābās gāzes un 78% slāpekļa. Izelpotajā gaisā skābeklis ir 16%, ogļskābā gāze apmēram 4% un slāpeklis tāpat kā ielpotajā gaisā 78%, jo slāpekli mūsu ķermenis no gaisa uzņemt nevar. Ja mēs visi atrodamies neveidinātā telpā, tad ogļskābās gāzes koncentrācija palielinās. Mēs jūtam, ka palielinās nogurums, samazinās domāšanas spējas, sākas galvas sāpes, un ja būs ilgstoša atrašanās šādā telpā un gaiss netiks ventilēts, tad cilvēki var arī sākt ģībt un zaudēt samaņu. Tāpēc telpas nepieciešams ventilēt, un tāpēc arī ir noteikts, cik daudz cilvēki drīkst būt konkrēti izmēri telpā, lai visiem pietiktu skābekļa un lai ogļskābās gāzes koncentrācija nepārsniegtu pieļaujamās normas. Uzdevums, kas tev šodien būs jāveic, būs izveidot diagrammu, stabiņu diagrammu,
kurā parādītas gaisa sastāva atšķirības ieelpojamajā un izelpotajā gaisā. Diagramai jābūt pirmām kārtām parakstam, tad nosaukumam. Kreisajā pusē uz vertikālās as jānorāda procentuālais daudzums, kāds tiek mērīts gāzēm, kas atrodas gaisā, un uz vertikālās as jāatliek gāzes, kuras tiek salīdzinātas. Te jābūt vienai diagrammai, tad nevis viena diagramma par ieelpoto gaisu un viena par izelpoto gaisu, bet vienā diagrammā gan ieelpotais, gan izelpotais gaiss. Ja diagrammā tiek izmantoti apzīmējumi, piemēram, krāsām, tad blakus jābūt atšifrējumam, ko kāda krāsa nozīmē. Ja tagad tu zini, kāda ir elpošanas orgānu uzbūve un darbība, zini, kā ugunskābās gāzes koncentrācija mainās cilvēku izelpotajā gaisā un apkārtējā vidē, un var iedomāties, kas varētu ietekmēt plaušu dzīvības tilpumu, tad šīs stundas uzdevumus es izpildīšu.